Sveikas lieliskās! Mani sauc Ira Sališa un es esmu profesionālā vizāžiste. Šodien kopā ar Sanary Box mēs pastāstīsim un parādīsim, kas ir maģiskais Beauty Blender sūklītis un kā ar to izveidot ikdienas make-up. Beauty Blender ir inovatīvs supermīkstais sūklītis make-up uzklāšanai. Tas ir izgatavots no īpaša patentēta sintētiska materiāla, kurš nesatur lateksu, ir hipoalerģisks un tam ir ļoti parocīga oliņas forma. Ar Beauty Blender var uzklāt dažādas tekstūras līdzekļus, gan birstošo minerālo kosmētiku, gan krēmveidīgos līdzekļus, kā arī jebkurus sausos līdzekļus, kuriem sastāvā nav talks. Atceries, ka pēc katras lietošanas reizes sūklīti ir obligāti jāizmazgā. Tam ir domātas speciālās ziepītes, kuras īpaši labi attīrīs tavu Beauty Blender un izskalos visas make-up daļiņas, kuras nevar izmazgāt ar parasto šampūnu. Pirms make-up uzklāšanas Beauty Blender ir jāsamitrina, nelietojot to sausu. Kļūstot mitrs, tas vienmērīgāk uzklāj kosmētiku un arī mazāk to izlieto. Kad esi samitrinājusi savu Beauty Blender, no tā obligāti ir jāizpieš liekais ūdens. Vislabāk ar vieli. Tu noteikti pamanīsi, ka tas ir kļuvis gandrīz divreiz lielāks. Sākam veidot dienas grimu. Pirmais solis ir uzklāt bāzi un tonālo krēmu. Kustībām ir jābūt vieglām, sākot no sejas centra uz malām. Lielajiem sejas laukumiem izmantojam sūklīšu lielo noapaļoto galu. Acu kaktiņiem, degunam un lūpām izmantojam spico galu. Uzklāšanas tehnika ar Beauty Blender un otu atšķiras. Ar otu mēs velkam līdzekļi, bet ar Beauty Blender kustībām ir jābūt pliķējošām. Ja kaut kur esi uzklājusi pārāk daudz, lieko vari noņemt ar sūklīšu tīro pusi. Palikušo nepilnību maskēšanai ar mazo Beauty Blender uzklājam konsīleri. Tas ir ļoti ērti lietojams mazajiem sejas laukumiem. Ņemam melno Beauty Blender un veidojam sejas kontūringu. Kontūringa galvenais uzdevums ir veidot uz sejas dabīgo reliefu. Tas nozīmē izcelt vaigu kaulus, pieres daļu gar matu augšanas līniju un deguntiņu. Uzklājam ar spico sūklīšu daļu un izlīdzinām ar noapaļoto. Vienmēr labāk uzklāt nedaudz līdzekļu, jo pēc tam papildināt ir vieglāk nekā noņemt lieko. Lietojot vienu sūklīti dažādai kosmētikai, pirms cita līdzekļu uzklāšanas vienmēr iztīri sūklīti ar papīra salvetes palīdzību. Pēc kontūringa ar Beauty Blender noapaļoto galu uzklāj nelielu pūdera daudzumu, lai piešķirtu sejai matētu efektu. Acu make-up mēs sākam ar gaišā toņu birstošajām acu ēnām. Uzklājam ēnas uz apjomīgākajām daļām, zem uzacs un uz kustīgā plakstiņa. Ar spico galu uzklājam melnās krēmveidīgās acu ēnas, kuras izžūstot kļūs ūdens noturīgas. Vispirms uz ārējā kaktiņa, pēc tam gar skropstām. Tālāk uzklājam krēmveidīgās brūnās acu ēnas uz kustīgo plakstiņu, augšējā krociņā un ārējā acu kaktiņa, tā, lai izlīdzinātu pārēju no melnajām acu ēnām uz ādas toni. Lai veidotu acu skatienu izteiksmīgāk un svaigāku, iekšējā acu kaktiņā liekam gaišas perlamutra minerālās acu ēnas. Pēdējais solis acu make-upā – skropsta tuša. Šeit gan Beauty Blender tev nepalīdzēs. Vai esi dzirdējis par šogad populāro efektu Boyfriend Lips, kad lūpām nav izteiktas kontūras? Izmanto mazo Beauty Blender lūpu krāsas uzklāšanai. Nu lūk, dienas make-up ir gatavs. Šo uzklāšanas tehniku vari droši izmantot gan ikdienas, gan vakara make-up veidošanai. Uz drīzu tikšanos! Attā!